tagad vēlreiz pārkrāsoju radiatoru trubas, ar acetonu notīrīju, ataukoju, aizlīmēju teciet visu, pārkrāsoju vēlreiz, kā arī rekur gāzes trubu. Tas pagaidīšu, lai bišķi piežūst un vēlreiz pārējuši pāri. Un nokrāsoju arī šitos sarkanos aizgriežus baltā krāsā, lai nespīd ārā. Redzēs, kā iztīsies. Arī pagaidīšu, lai nožūst to reizi, un tad tos divus nokrāsošu. Nu, vot. Izstās baigi skaisti. Balti uzreiz visi pa smuko. Parādīšu, kā es parasti lieku silikonu, jo mūžīgi tas silikona process ir tāds bišķi nervos un stresēns, jo, ja tas atšakarējies, tad, principā, pēc tam dabūt nost to silikonu ir baigā ķēpa un diezgan pretīgs process. Tāpēc parādīšu, kā ko esmu atklājis, kā man vislabāk strādā un kā es to daru, jo veidi ir dažādi, var ar ziepēm, var vienkārši vilkt, bet es velku ar skoču pilnīgi vienmēr. Sanāk tā, kad kur es šobrīd esmu nolīmējis stūri, iespiedīšu silikonu, es nobraucu ar pirkstu, noņemu nost līmlenti, un tad es nobraucu vēlreiz ar pirkstu, lai maliņas piespiežās. Kur parādīšu, kā izstās. Šeit var redzēt, kur ir novilkts ļoti skaisti. Maksimāli cik tūs parādīt varu. Izstās ļoti labi, ka noņem nost to skoču, tu vēlreiz tā, ka nobrauc, lai viņš piespiež maliņas augšā. Kur es uzliku, šeit es vēlreiz ar roku nepārgāju pāri. Es tikai noņēmu skoču un atstāju, jo principā te ir griezti, te nav risks uz mitrumu, jo, kad tu nobrauc ar roku, viņš tā kā bišķi viņu, kā lai saka, tās pelēkais silikons baltos griestus tā kā bišķi iemetētu un iztītos, man liekas, varbūt tās nelīdz galam, kā gribētos, bet šādi izstās, ka vienkārši noņem skoču, kad ir nobrauc ar pirkstu vienu reizi. Man liekas, izstās ļoti labi. Pagaidām man ir salikta apakša augša, un tagad es sānus salikšu, vertikālās. Te es likšu balto, jo te būs skapīši priekšā, tāpatās tur neko neredzēs. Karoči, baigās apara man tagad ir. Kur ir krāsa, ko es nopirku pirms gada, bet, var teikt, vispār nebija necik lietot. Nokrāsoju 3 reiz griestus, un vakardien nopirku šito, lai nokrāsot vēlreiz. Un prikols tāds, ka viņa nav balta. Es nezinu, vai video varēsim, var redzēt. Stūrīts, man bija stūrīši, es nekrāsoju, tā ir vecā krāsa, un var redzēt, kur iet jaunā. Viņa ir bēšīga balta. Bet viņa nav balta, man visi griezti tagad ir nokrāsot, un bija rītdien plāns braukt un sienas krāsot. Tagad es nezinu, ko darīt, man jāskan uz veikalu, jāpērk vēl viens bundulis, kā tas vispār ir noticies. Es, kroči bišķi tie griezti besi ārā, baigā aizciešanās visu laiku. Tas vispār ir pilnīgi negaidīti. Jo laika man šodien arī baigi vairāk nav. Dirsās bija domāts šodien nokrāsošu griestus un visjo var aizmirst, griesti ir gatavi. Tagad atkal kaut kāds ČP, vienkārši krāsa debīli. Jābūt viņai bija baltai matētai. Nezinu. Tālūk, atkal kārtējās problēmas. Nekas, kaut kā risināsim. Tā, tikko atskrēja no kā senukai, kroči, jā, tas ir pagājušā gada, šī gada. Viņš teica, ka Vivo Colorum kaut kad ir mainījušies. Iespējams kodu vai kas, viņš pamēģinās noskaidrot, kāpēc tā ir, kad šī krāsa ir balta, šī ir bēšīga balta. Kroči paņēmu Bindo 3, kas ir griestu krāsa, kas ir sniega balta, bet viņai nevar pieskarties un viņu nevar mazgāt. Tās varēja mazgāt, žēl, ka nesanāca, paņēmu šito, lai ir balti griesti, atkal jauns rullīts, šitas viss 30 eiro. Tā teikt pa pieskari, bet man ir pusotru stundu laika visu dakrāsot pa jaunam, un tad man ir jāskrien projām, tā kā visjo atkal pārģērbjos, atkal visu te sāku no jauna. Tā kā tā. Tā, mazais updētiņš, kur ir nākamā diena, vakardien nokrāsoju griestus. Ko atskrēja, kur līmlenti nolīmēti griestiem, gatavs pa lielam sienas krāsošanai. Līmlente, kāpēc sarkana? Tāpēc, ka šī ir vairāk jūtīga, par cik vakardien tika krāsoti griesti, lai ņemot nost līmlente nenoroju krāsu. Jo pieņemsim dzeltenā tesa,
ir tā līme spēcīgāka un var nonākt ar visu krāsu nost. Nu, vēl tālūk, re, kur ir nolīmēts smuki viss. Un tagad es izdarīšu tā, ka nifiņš, ja grib, lai līnija sanāk perfekti taisna, kad noņem no skoču, es ar veco krāsu pāriešu mazliet iematēšu maliņu, lai viņa tā kā aizpilda, ja gadījumā kaut kur tas skočs nav pielīmējis vai kaut kādi, nezinu, kaut grubulīši vai kas, lai viņš viņu iemetē un tad pagaidīšu, kamēr nožūst un tā pa virsmu krāsošu ar īsto sienas krāsu. Un tā, kad ņems nost skoču, viņš būs perfekti taisns. Tāpēc, ka tā krāsa var, sienas krāsa var ieiet apakšā iekšā zem skoču kaut kā braukājot, un tad viņš viņu uztaisīs tādu nelīdz galam smuku. Nu, ot, esmu šitā jau darījis un sanāk perfekti taisnas līnijas. Tā kā tā, nu labi, jāķerās klāt. Tā, nu izstāst tas šādi. Paņemu, mazliet iemērcu un vienkārši iematēju stūrīti pašu. Oi, ku skaisti sienas lēnām ieņem krāsu. Ka bišķi iepauzēju parādīt, kā uzreiz mainās skats. Nu, ļoti skaisti. Nu, šādi izstāst nokrāsos divās kārtās. Jau daudz pūkstenis ir dafiga stundas, te jau peros, jāskrien tālāk. Bet es atstāšu, lai nožūs divas. Principā vajadzēs nokrāsot vēl trešajā un cerams, kad ar trešo pietiks. Jo citās vietās tāda sajūta, kad otro kārtu iet pāri, ka viņš to pirmo arī bišķītiņās paņem nost. Es nezinu, vai nu ir grunts slikti uzklājusies bija vai kā. Pieņemsim, ja tā gaisma. Ja te var stūrī redzēt šitās vietiņas. Nu, tur arī es gāju ar rullīti. Viņš tā kā izstījās, ka ņem nost. Tāpēc es atstāšu, lai šitās divas kārtas piežūst. Atbraukšu parīt, pastīšos, kur kaut kādi kaseki, maziņi, kaut kādi sīkumiņi, moši kaut kur vēl piešpaktelēt vajag. Un tad, principā, pēc tam trešo un finišu kārtu un tad ņemt no skoču. Nu labi, mazais updētiņš. Kroči, jākal problēmas ar griestiem. Stūbais sarkanais skočs, vienalga, rekur. Var redzēt, rauj nost, nāk ar krāsu. Šitai sienai vispār atnāca gabaliem pastās. Es nezinu, vai sūdīgi grunts uzklājas, it kā grunti diezgan normāli uzklāja, bet nezinu, tā krāsa vēl, nu, tas, ka viņi nebija nožūs 100%, tas ir točni, jo es pēc 2 dienām līmēju skoču un pa lielam pēdējai kārtai pēc 1 dienas. Nu, viss nāk gabaliem nost, nu, te kaut kur smuki sanāca, smuki. Nu, te pieņemsim, re, kur tas ir jāgriež, jāvaļā, jāšpaktelē un atkal jākrāso. Nu, tā, saprat, ka man nāk nost, kroči tālāk vairāk nerāvu. Es domāju, viens variants vai nu atstāju uz nedēļu, lai viņš vēl viss žūst. Otrs variants, re, kur nopirku 20 €, vienu no lētākajiem fēniem. Pamēģināšu pasildīt fēnu, lai tā līme paliek tāda mīkstāka un nāk nost labāk. Varbūt izdosies, varbūt nē. Nu, redzēs. Kruči gruz. Ja gadījumā būs tikai šitas sačakarēts, ok, labi. Ja es raušu nost un man pa visu nāks nost, tad gan es būšu nenormāli bēdīgs. Nu, re, kur arī loga mailēm. Re, kur te stūrītī. Šitā puse smuki. Kruči pa to skoču. Nu, redz, kāda smuka līnija taisni sanāk, ja apakšā nokrāso. Te tieši kaut kāda zapariņa, bet nu labi, pieņemsim. Tagad mēģinam saprast pa laminātu. Visās gaisās viņš izstās savādāk. Veiklā viņš izstījās savādāk, te viņš izstās vēl savādāk. Nu, reku var redzēt apmēram tonus, uz ko mēs ejam. Šitas man ir dzīvoklī ielikts. Izstās pavisam savādāk nekā viņš izstās. Tur viņš izstās man gaišāks. Šitam smuka krāsa, bet šitam atkal to rakstiņu baigi var redzēt, lai kad uzliek visu grīdu, viņš nav baigi nenormāli raibi tie dēļ. Šitā ļoti smuka krāsa, bet liekas, ja uzliks visu, viņš nebūs pat dzelteni tomēr. Nu, pagaidām. Šis ir laikam kandināts, viņam gan ir tas bišķi tāds sarkanīgi rozīgais kaut kāds tonis klāt, bet nu, vēl domājam, ir plāns, ka rītdien varētu nopirkt un sākt likt grīdu, tāpēc
Šodien vēl paštukosim, kaut kur vēl pabraukāsim, pastīsimies, ja kas te ņem šo. Jo šitas arī normāls, bet viņam tāds tā kā, viņš tāds bišķi pelēcīgs dzīvē izstās. Nu, kurš nezinu, cīnamies jau šo.